Augusta beigas pirms 30 gadiem bija laiks, kad Latvijai bija izdevies izcīnīt vienu no nozīmīgākajām diplomātiskajām kaujām ar Krieviju pēc neatkarības atgūšanas. Latvijas teritoriju atstāja Krievijas armijas pamatvienības, tādējādi nodrošinot, ka mūsu valsts atgūst pilnīgu suverenitāti. Tomēr mazāk zinām par šī procesa aizkulisēm un starptautisko dimensiju, tāpēc šorīt tam pievērsīsimies plašāk. Uz interviju esam aicinājuši ārlietu ministri Baibu Braži, ar kuru runāsim arī par rīt Eiropas ārlietu padomē lemjamajiem jautājumiem. Jā, labrīt. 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 Man to tomātu maizīt sagribējās. Jā, nu redz, nav jau viss izmests, izmētāts, jā, Spānijā vismaz. Bet jā, nu dienā mēs runājam par mūsu vēsturi, tad šiet, ka par barikādēm, par Baltijas ceļu, Augusta puču, Mēs tiešām runājam daudz biežāk nekā par Krievijas karaspēku izvešanu no Latvijas, kam šonadēļ 30. Gada diena, kā pieminējām, kas, acīm redzot, nebūtu noticis bez diplomātiskā darba un bez starptautisko partneru iesaistīšanās. Kā to izdevās paveikt? Kā jūs varētu atskatīties uz to ārlietu dienesta darbu tolaik, nu vēl tādā diezgan zaļā atjaunotajā valstī, jāteikt? Jā, ziniet, šis bija arī tāds man tāds vairākas nedēļas, ka es tiešām arī pacēlu vairākus papīrus un paskatījos, kā mums tur gāja tajā laikā. Es jau pati biju ļoti jauna diplomāte, es jau tur nekādu tādu nopietnu lomu nespēlēju tanī visā. Man vairāk bija tiešām tā starptautiskā dimensija mazliet vēlāk ANO ietveros, kur mēs caur to, ka kolēģi jau bija internacionalizējuši armijas izvešanas procesu, arī mēs nospēlējām ar kolēģiem tādu lomu gan ECO, gan ANO ietveros. Bet tas sākums bija nu, diezgan skarps, protams. Jā, nu, mums bija kaut kāda 80 līdz 100 tūkstoši spēcīgas Krievijas karaspēks Latvijas teritorijā. Un bija pilnīgi skaidrs, jā, atguvējām neatkarību, pasludinājām 4. Māju, 91. Gada 20. Augustu. Bet karaspēks joprojām šeit bija. Un nebija tā, ka Krievija bija ļoti griboša to izvest. Un atcerēsimies, ka paralēli tas pats process gāja Vācijā. Pēc apvienošanās tas pats bija Igaunijā, Lietuvā, un Baltijas valsts savā starpā spēcīgi koordinējās. Mūsu sarunas vadīja Mārtiņš Virsis, vēstnieks, un arī ceru šonedēļ viņu satikt pie prezidenta. Mums ir tikšanās veselai grupai cilvēku par to. Bet mūsu draugi tajā laikā gan Dānija, gan Zviedrija, gan Amerija, gan pārējie uzreiz teica, protams, ka divpusēji jums būs grūti ar Krieviju, tikai tik galā tās sarunas arī negāja ļoti tā viegli un ka procesi ir jāinternacionalizē, respektīvi ir jāiesaist starptautiskās organizācijas, starptautiskā sabiedrība, lai būtu pilnīgi skaidrs, kurā pusē starptautiskā sabiedrība. Un tas tika izdarīts gan Eiropas drošības sadarbības organizācijā, Vīnētai laikā, kura ļoti aktīvi iesaistījās gan ar rezolūcijām, gan arī atcerieties pakāpeniski, šeit tika izveidota ECO misija. Bija arī specifiski cilvēki, kas novēroja armijas izvešanu, bet arī apvienoto nāciju organizācijā, kur Latvija kopā ar Baltijas valstīm iesniedza vairākas rezolūcijas, sākot 92. Gadu, 93. Gadu. ANO ģenerālsekretārs tajā laikā Butros Galī nosūtīja savu īpašo pārstāvi Singapūrie Tomi Ko, kurš brauca šeit uz Latvijas Baltijas valstīm un specifiski ziņoja par to, kādā veidā un kā rit šis karaspēka izvešanas process. Un lasot rezolūcijas, diezgan arī saturiski tiek atspoguļots, kādas bija grūtības, piemēram, Krievijai bija jāuzceļ mītnes šim izvestajam karaspēkam, jo viņš bija jāizved uz kaut kurieni. Viss tas formējums un iesaistījās vesela rinda valstu, kas palīdzēja celt ēkas, dzīvokļus, vietas, kur palikt. Savukārt pa skrundas lokatoru, radiolokatoru, kas bija viens no Krievijas tādiem būtiskiem objektiem Latvijā, kas bija tādas Krievijas acis uz Baltijas jūru un ļāva novērot, teiksim, satiksmi virsūdens, zemūdens, saziņu, radiolokāciju un vispārējo. Bija skaidrs, ka tik ātri to nevar paspēt uzcelt Krievijā vai Baltkrievijā, un tāpēc Krievija lūdza papildus laiku, mēs to negribējām, bet tad beigās kompromiss bija, ka nākamā gada pavasarī, 95. Gada pavasarī, tas pakāpnīgs aizvērsies, un tad tas datums, kad Krievija reāli pabeidza arī šo radiolokācijas stacijas aizvēršanu, bija 98. Gads. Tā kā tas viss bija tāds tiešām pakāpnīgs process, bet 94. Gada augusta beigās tiešām pēdējās pamatvienības
Latvijas teritoriju atstāja un to tāda pilna suverenitāte pār mūsu teritoriju, es teiktu, mēs varam skaitīt tiešām tie 30 gadus atpakaļ. Kā jūs teiktu, vai un kā šīs vēsturiskās paralēles līdz arī šodien, mūsdienās rietumiem skaidrojot Krievijas īstenoto karu Ukrainā? Nu, kamēr Krievijas karaspēks būs Ukrainas teritorijā, tamēr, protams, pilna suverenitāte Ukrainai par to teritoriju ir faktiski neiespējama atgūt. Tā kā tas ir, kāpēc Ukraina arī saka, ka tā un arī Ukrainas sabiedrība, ka tā nevēlas okupētās teritorijas atstāt Krievijas kontrolē, jo mēs arī esam redzējuši to vardarbību, mēs esam redzējuši tās briesmas, ja, ko Krievija veistījās teritorijās, Donbas teritorijā tā ir arī iesaukus savā armijā cilvēkus ja, no šīm teritorijām un liek viņiem karot. Tā kā tur ir dažāda līmeņa, teiksim, tiesiskais, starptautiskais aspekts, bet arī tāds ļoti praktisks aspekts, kāpēc Ukraina neuzskata par iespējamu šīs teritorijas uzdot. Un mēs arī tāpatās Krimu nelegāli anektēto. Un mēs to ļoti labi saprotam, protams, no mūsu puses un pilnībā atbalstam. Arī Ukraina ir internacionalizēja šo procesu, katru gadu ir rezolūcijas. Tas moments, ka es jūs pārtraucu, tas, ko jūs teicāt iepriekš, internacionalizēt procesu, toreiz to darījām, tagad arī Ukraina to dara. It kā starptautiskās sabiedrības atbalsts, nu, es teiktu, lielā mērā ir vienprātīgs, varbūt ar dažiem izņēmumiem, par atbalstu Ukrainai. Tai pašā laikā, vai tas starptautisko tiesību nihilisms ir lielāks nekā savu laiku, jo šķiet, ka Nu, par spīti starptautiskiem atbalstam ANO izskatās bezspēcīgāk attiecībā uz jau reāli asiņainu notiekošu bruņotu konfliktu, kas jau gadiem turpinās Ukrainā. Jā, jādzīst, ka Krievijas vadība tajā laikā arī bija citādāk. Tas tomēr bija Boris Jeļcins, kas bija pats arī atzinis neatkarības atgūšanu Baltijas valstīs, kas bija piekrits Vācijas apvienošanai valstu iestāšanai NATO. Tā kā tas tiešām bija cits laiks. Tas šobrīd Kremļa iesniegs un visa tā sistēma, kas ir Krievijā, ir vērsta uz karu. Tur nav nekādas idejas pa mieru, ja mēs skatāmies gan uz ekonomisko, politisko, militāro, reliģijas, izglītības, mediju, vidi, jebkurš no vektoriem, kas Krievijā ir, tas viss vērsts uz karu. ANO, protams, drošības padomi paralizēti, jo Krievija ir viena no drošības padomas, pastāvīgajiem locekliem joprojām. Un vienlaikus, protams, arī ANO drošības padomu regulāri izskata dažādas ar Ukrainas saistīts jautājumus. Vienalga, vai tas ir jautājums par vidi ja, un drošību, vai tas ir jautājums par sieviešu dalību miera procesos, vai tas ir jautājums par bērnu tiesībām, vienmēr valstis, ienes šo te aspektu, kas notiek Ukrainā. Un, protams, ir paši Ukrainas diskusijas, arī tie valstīm ir tiesības sasaukt ANO drošības padomas sēdi pēc vardarbības, kas notiek kaut kādās atsevišķās situācijās. Un ANO drošības padomas galds, ANO drošības padomas fórums ir pasaules lielākais, spēcīgākais fórums. Ir 193 valstis, lielākā daļa no tām nemostas un neiet gulēt ar domu par Ukrainu, Bet tieši ANO ir tas fokus, kur tās reāli dzird un uzzin par to, kas notiek Ukrainā. Un tas ir mūsu kā diplomātu pienākums, protams, turpināt šo darbu, gan ANO ietveros turpināt ar pasaules valstīm strādāt divpusēji, lai tās neaizmirstu, lai tās nepazaudētu fokus uz Ukrainu, lai domāt par to, kā Ukrainu atbalstīt, jo ja tiek pieļauts, ka šādā veidā viena valsts var iznīcināt otru valsti, Un mēģināt to izdarīt, tad nav garantijas, ka tas nenotiks kaut kur citur vienalga, vai tas ir Āfrikā, Āzijā vai kaut kur citur. Un tāpēc lielākā daļa pasaules valsts, un to mēs redzam no balsojumiem, ANO ģenerālā asamblejā un citur, viņas, protams, ļoti atbalsta Ukrainu praktiskā veidā. Teiksim, iestājoties par šiem starptautisko tiesību principiem, iestājoties Ukrainas pusē balsojumos, neiebalsojot Krievijas starptautiskajā tiesā un citās organizācijās, tā kā Tie atbalsta dažādi līmeņi. Ja mēs atbalstam arī militāri, ja mēs atbalstam finansiāli, tad Āfrikas valsts to nedara, bet tomēr balsojumos ANO tās iestājas pilnīgi Ukrainas pusē. Rīt savukārt Eiropas ārlietu padome Briselē. Jā. Ministri pulcēsies un acīm redzot arī tur darba kārtībā ir spriest par palīdzību Ukrainai. Vai ir kādas prioritātes no Latvijas puses, kas tiks virzītas? Jā, pirmkārt saruna būs par Ukrainu. Ir vairāki lieli tādi palīdzības projekti, atbalsta projekti Ukrainas, ko šobrīd
ir bloķējis viena valsts, un joprojām notiek tiksim, praktisks darbs vai nu apiet šo bloķēšanu, vai panāk, ka tā valsts atbloķē. Atcerēsimies, ka šī sanāksme, ka tai vajadzēja notikt Budapeštā, tā ir tā saucamā neformālā padome, taču valsts izvēlējās tomēr, ka to augstais pārstāvs Borels sasauc Briselē. Un otrs jautājums, tuvi austrumi. Šobrīd joprojām notiek liels diplomātijas darbs gan no Amerikas, gan no vairāk arābu valstu puses, lai pārliecinātu gan Izraēlu, gan Hamas vienoties par pamieru. Mēs esam pilnīgi par to, par gūstekņu atgriešanu, par to, lai netiktu reģionalizēts konflikts. Atcerēsimies arī tās mūsu bažas un arī aicinājumu cilvēkiem neceļot ne uz Libānu, ne uz citām reģiona valstīm. Jo, ja konflikts izvēršas plašumā, tad, protams, tas apdraudējums visam reģionam, arī Eiropai, būtu daudz lielāks. Tā kā tas ir tāds aizkulišu darbs, lielākā daļa, kur jau pa konkrētām detaļām, ko mēs nevienmēr zinām, bet darbs notiek. Mums būs arī diskusija ar īpašo pārstāvu Zigrīdu Kāgu, bijusi Nīderlandes vicepremjere, kas ir pārstāve Gazā. Un par to, kāda ir tā humanitārā situācija, jo, protams, cilvēki cieš, nevainīgi cilvēki cieš Izraēlas uzbrukuma rezultātā. Izraēla ir tiesības uz pašaizstāvību, taču tās realitātes, ko mēs redzam, ir tas, ka cieš daudzi nevainīgi cilvēki šajos uzbrukumos. Un tad jautājums par to, kā to apturēt, jā, tā tad pamirs, bet vienlaikus arī kā palīdzēt cilvēkiem, jo tas jau nav risinājums vienkārši iznīcināt nevainīgus cilvēkus. Nu, un visbeidzot arī par to ikdienas diplomātisko darbu, par tikšanos plānošanu, par kādām vizītēm, iespējams, kas tuvākajā laikā plānotas, vai jūs varat kaut ko no tā iezīmēt, un vai ir arī kāds tīri ekonomiskais fokus šīm vizītēm, jo mēs diezgan daudz runājam par eksportu jaunu tirgu meklēšanu, par uzņēmējdarbības pārorientāciju gan ekonomisku, gan politisku iemeslu dēļ. Respektīvi, vai iznāk tā, ka uzņēmējdarbība vienmēr iet lietošu slenga terminu, kā tāda piekabe ārlietu organizētām vizītēm vai reizēm ārlietu vizīti var tikt pieskaņot ekonomiskām vajadzībām arī tā? Jā, visās vizītēs ir trīs konkrētas lietas, ko mēs plānojam. Ir šī te drošības jautājuma, drošības politika, ir ekonomiskais bloks, un ja valstī ir mūsu tautieši, tad arī tikšanās ar tautiešiem vai tikšanās ar nevalstiskām organizācijām, kāds no cilvēku tādiem aspektiem. Tuvākās vizītes jūs jau minējāt Briseli, tā pārsvarā būs par drošību, tiešām tādu pašu drošību spēcināšanu atbalstu Ukrainai. Bet jau piekdienas vakarā dodos tādā vairāku valstu braucienā Austrālija, kur būs ļoti spēcīgs drošības aspekts un arī ekonomiskais, tieši tehnoloģiju aspekts, arī tikšanās ar mūsu tautiešiem Austrālijā. Pēc tam Indonēzija, specifiski par Latvijas gan divpusējām attiecībām ar Indonēziju mums ir vairākas lietas, kas mums līgumtiesiskā bāze savstarpēji interesē. Gan atcerēsimies, ka Indonēzija ir viens no lielākajiem tirgiem Āzijā, un arī Indonēzija ir savs intereses Eiropas Savienībā. Tā arī ir iestāšanās ceļā uz ekonomiskās sadarbības organizāciju, kur mēs esam jau biedri, kas ir lielo valstu ekonomiku, attīstīto ekonomiku organizācija. Bet arī mūsu kantūra drošības padomē. Indonēzijas balss ir ļoti svarīga, Indonēzijas pieredze, Indonēzijas intereses, zināšanas par reģionu ir ļoti svarīga, tā kā tas. Singapūra, viena no attīstītākajām reģiona ekonomikām, viņu zināšanas gan par Āziju, gan par digitalizāciju. Mēs redzam reāls iespējas sadarbībai ar Singapūru. Pēc tam Dienvidkoreja. Arī liels starptautisks pasākums par mākslīgā intelekta izmantošanu saistībā ar militārajām tehnoloģijām un arī divpusējas tikšanās ar, tur būs starptautiski dažādi pārstāvi. Un tad pat aizno uz Īriju, Īrijas ārlietu ministrs man specifiski ielūdza vizīte ar vēlmi tiešām saprast vairāk par to, kas
ko mēs darām Ukrainā, kādas, tiksim, drošības izaicinājumi tuvākajā laikā ir, tur ir mūsu liela diaspora, protams, un arī ekonomiskās intereses. Tā kā mūsu uzņēmumi šobrīd ļoti aktīvi eksportē, un tas mans darbības veids ir ļoti skaidrs, ir vesela rinda uzņēmēju pārstāvu, organizāciju pārstāvu, ko mēs esam faktiski ikdienas kontaktā. Tas attiec gan uz tehnoloģiju, jaunu uzņēmumu asociāciju, tas attiecas uz eksportētājiem, tas attiec arī šobrīd tām pārvadātāju atļaujām, kuras mēs arī tikko diskutējām gan vakardien valdībā mazliet, gan arī ar Lietuvas ārlietu ministru pirmdien. Bet arī visi ieguldījumi aizsardzībā, ieguldījumi tehnoloģijā ir ieguldījumi ekonomikā. Ja mēs runājam šorīt, mums bija diskusija televīzijā pie jums par droniem. Visa šī dronu razošana Latvijā tā ir duālā izmantošana. Tie droni var tikt izmantoti, protams, gan militārām vajadzībām, attīstot attiecīgu tehnoloģiju, bet arī civilām vajadzībām. Ja? Tā kā mūsu dronu ražotāji attīstot sevi, saņemot šo te finansējumu ar aizsardzības ministriju dronu attīstībai, attīst arī mūsu pašu ekonomiku. Tāpat ieguldījumi, piemēram, Sēlijas poligonā, mēs arī zinām ieguldījumu ādažos, kur sabiedroto klātbūtni, tā ir milzīga ekonomiska nozīme gan šiem reģioniem, gan kopumā Latvijas ekonomikai, jo tas ir papildus līdzekļi, papildus cilvēki, kuri dzīvo Latvijā, kur tērē savus naudas, kur bērni iet skolās, kanādieši ir ar visām ģimenēm šeit. Tā kā tas viss Latvijas ekonomikai nāk atpakaļ. Tas nav tikai tā, ka mēs nopērkam kaut kādus dzelžus vai kaut ko tādu. Nē, tas reāli caur apmācībām, caur klātbūtni, tas viss nāk atpakaļ. Tāpat tās, ja mēs paskatāmies uz Air Baltica, piemēram, jā, mums liekas, ka jā, valsts tikai iegūda Air Baltica, tas nenāk atpakaļ. Nē, nu tā nav, pastoties to dinamiku, ko Air Baltica Latvijas ekonomikā ir devis, tas ir tuvu pie 2% no iekšzemes koprodukta. Vairāk kā 2600 cilvēku nodarbināt, tagad jau ir krāvas bāze, kas tiek attīstīta. Nu jā, tas mēs ar Mārtiņu Gaus arī vakardien. Vakardien Rīgas lidost arī, jūs paši, manuprāt, tas bija jūsu sižets vai kaut kur citur, par kapsulu viesnīcas attīstību ar 2,5 miljonu ieguldījumu. Jā, tā kā tas viss klasteris, tā saucamais, tas bloks. Daudz kam pamatā starptautiskā sadarbība un arī attiecību veidošana. Tieši tā, un viens nes pie otra. Tas vienkārši ir apzināti visu laiku. Tāpat tas čips, tas ekonomiskais čips ir itin visā jāiestrādā iekšā. Lai tiešām piepildās visas šīs ieceres un garais, visnotaļ apjomīgais brauciens, paldies, ka iezīmējāt. Es domāju, ka tur būs daudz vērtīgu gan diplomātiski, politisko, gan ekonomisko attiecību, kas šajā tālo austrumbraucienā. Nu jā, Latvijai jābūt... mūsu laiks ir beidzies, man jāsaka jums paldies par sarunu. Paldies. Bet, Latvijai jābūt klātesošai pasaulē, tas ir tas galvenais. Daudz pārunājām. Paldies par sarunu. Paldies.